Thank you.
Skolotājus, lai dalītos vasaras piedzīvojumos. Kā vienmēr vasara ir ātri paskrējusi, bet vasara bija lietaina, vējaina, bet koša un skaista. Vasara savu darbu ir paveikusi, klāt jaunais mācību gads ar jaunām idejām, jaunām iespējām un cerībām. Ar soli svinīgu un rokās ziediem, ko savai skolotājai sniegs, skolas durvis šodien vērs pirmklasnieki, kam tāls ceļš vēl ejams zinību pils kalnā. Tas ir īpašs, satraucošs un priecīgs brīdis ne tikai pirmklasniekiem, bet arī 9., 12. Un vecākiem. Aicināsim mums pievienoties pirmās klases skolēnus un viņu vecākus un jauna darba spara pilnos 9. Un 12. Klašu skolēnus un skolotājus. Lūdzu! Aicinām ienākt! Jauna ceļa sākumā. Šodien atkal ir apsolījums sākt strādāt labāk,
darboties labāk, mācīties labāk, būt iecietīgākam vienam pret otru, mīlēt vienam otru, cienīt savu skolu un vienmēr paturēt prātā to, ka mēs katrs esam daļa no Rīgas 25. Vidusskolas. Mēs katrs esam daļa no savas ģimenes. Mēs pārstāvam savu ģimeni. Mēs visi esam daļa no Rīgas. Un mēs visi kopā esam kaut neliela, bet daļa no mūsu dzimtenes Latvijas. Dievs svētī Latviju, skan mūsu valsts himna. Tagad es gribu dot vārdu mūsu Rīgas domes priekšsēdētājam Nilam Ušakovu kungam, kurš mūs ir pagodinājis ar savu klātbūtni šajā lielajā dienā. Paldies, direktora kundze. Direktora kundze, pedagogi, skolas darbinieki, vecāki un bērni. Mazliet nekā pirms gada mēs esam tikušies runāt par skolas nākotnes attīstības plāniem. Un man patiešām ir prieks, ka tas tikšanas un vainagojas ar vienu ļoti svarīgu padarīt darbu. Un runasim atklāti, jūsu skola un jūsu apkārt ir pelniesi šo sporta kompleksu. Un šodien es gribu pateikt paldies savu kolēģiem Olegu Buru par šiem visiem remontu un būvniecības darbiem, kautrīgiem būvniekiem, viņi stāv tur kaut kur aiz bērniem. Paldies jums atsevišķi. Un paldies, protams, skolas kolektīvam. Un šodien es arī gribētu novēlēt direktoras kundzei. Tāds sporta kompleks no vienas puses tas ir liels prieks, bet tas arī ir liels izaicinājums. Pacietība un izturība jums. Es gribētu novēlēt bērnam, lai katru dienu, kad jūs iesiet uz skolu, jums ir labs gara stāvoklis. Bet vecākiem un skolas darbiniekiem, pedagogiem es gribētu novēlēt, lai mums ir laimīgi bērni. Ja bērni ir laimīgi, tad tas nozīmē, ka valsts gan pilsētē viss ir kārtībā. Paldies jums un apsveicu Rīgas un Latvijas skaistāku skolu jaunajam atsakām. Lai jums veicās! Un tagad es gribētu dot vārdu Burovu kungam, kurš ir mūsu Rīgas domes īpašuma komitejas priekšsēdētājs. Lūdzu! Labadiena! Skaista kā Kengarāga skola. Un viena no labākiem. Es jūs apsveicu ar 1. septembri. Īpaši 31. klasa, pirmklasnieki, 77. Jā, ir pirmklasnieki. Un jūs ziniet, mums... Tad mēs sākam iztenot šo projektu, daži, teiksim, oponenti stāstīja, ka nevajadzētu to darīt. Atnāk Kengarāgs, visu sāk izdemolēt, īpašums aiziet boja. Nekad tas nebūs. Mainas infrastruktūra, mainas cilvēki. Un es esmu pārliecināts, ka tiešām visu infrastruktūra jums var palīdzēt sportot, būt visi labākie rezultāti. Un patiešām liels paldies būvniekiem, būvkompānijai LNK, ka dažreiz skolniekiem pirms pārbaudēm nepietiek viena diena, nepieciešams nakts, nu tad daži pēdējā nakti būvnieki pavadīja šeit, bet pavadīja veiksmīgi, tiešām viss ir paspēt. Paldies būvkompānijai, kas veic fasādes siltināšanu, paldies māksliniekiem, mūsu māksliniekiem, paldies jums dāca par skaistiem risinājumiem, bet ļoti liels paldies skolas direktorai, skolas administrācijai. Un tā sanāk, ka pēdējie gadi mēs esam bieži pie jums, atremontējam sporta zāle, aktu zāle, tagad lieli remontdarbi. Man jau sagatavo skolas direktora sarakstu ar nākamiem darbiem.
izdarīsim obligāti, tāpēc, ka jums tiešām ir ļoti laba skola. Es jūs vēlreiz apsveicu visus. Es lielāki apsveikumi skolas direktoram. Un tagad, ja jau mēs šeit sportiskā vidē, tad futbola federācijas prezidents Žuka kungs, lūdzu. Protams, ar dāvanu. Nav pagaidām, nav prezidents, bet tas ir joks. Jā, nu, vispirms labdien. Futbola federācijas vārdā es gribu jūs apsveikt ar jauno mācības gadu. Protams, ar to jauno kontekstu futbola federācija ar prieku piedalīties šajā projektā, jo mēs gaidām jaunus spēcīgus futbolistus tādus kā Bahar, Verbakovskis. Lai tas notiktu, vajag tikai trīs lietas. Pirmā lieta vajag tie, kas grib spēlēt futbolu. Jums tādi ir, jums ir futbola klasa. Otrais, vajag futbola laukumu, viņš tagad arī jums ir. Un trešais pats laikam smiektīgas, jums vajag bumbas jums tagad būs. Gribu uzdevināt bumbas un novinat visu to labu, ko futbola klases pārstviem lūdzu atnačiet prieš bumbu. Paldies, vēlreiz apsveicu. Un tagad ir ļoti, ļoti satraucošs brīdis. Tas brīdis, kuru mēs gaidījām ļoti daudzus gadus, kas ir sagaidīts šodien, 1. septembrī. Un pilsētas domas priekšsēdētājs mums teiks dažus skaistus iedvesmojošus vārdus. Lūdzu! Es domāju, ka šajā brīdī vispareizākais būtu pateikt, ka man ir prieks un gods pasludināt, ka sporta kompleks pie jūsu skolas ir atklāts. Lai jums sveicies! Un atbilstoši tradīcijām, ka man norāda direktori skundze, vajag palaist balonus. Tā, bet pirms tam lūgums pasniegt balonus direktorei. Lūdzu! Pasniedzam balonus direktorei un lūdzam Ralfu pie mikrofona. Lūdzu, Ralfu! Gatavību ar dziesmu pakāpeniski sāksim no 11. Un pabeigsim ar pirmajiem 12. Pakāpeniski direktori laiši 11. 10. 9. 12. Pēc 7. Laižam! Tas ir! 5.